Mani sauc Dāvis Nātriņš, un šī ir Vintage Sportkārs Rīga darbnīca. Tas, ko mēs darām šeit jau pēdējos pāris gadus, ir mēs nodarbojamies ar mašīnām no būtībā 60. beigas līdz 80. vidum. Tas ir mašīnas, kas sākotnēji interesēja vairāk mūs pašus, bet tagad jau tas viss ir nedaudz attīstījies tālāk līdz klientu mašīnām. Nav konkrētas markas, nav konkrēta modeļa, kurā mēs specializētos. Viss ir brīvi plūstošs. Galvenais, lai mašīnas mums patīk, un tās ēras mašīnas mums patīk gandrīz visas. Ar E10 stāsts viņš ir patiesībā vīts ar vairākiem negadījumiem. Nevis negadījumiem, bet sakritībām. Bija brīdis, kad bija pārdota ielas mašīna, kas konkrētā ielas mašīna, ar kur tajā laikā brauc. Un bija vienkārši, kā jau jebkuram normāli autodžekam, tu sēdi sludinājumos, skaties cauri, kas tur kurā vietā ir, ko tur kurš tirgo. Un tad izlaic pilnīgi necils E10 ar 1.502 modelis, kas ir tur ar pašu švakāko karburatoru motoriņu. 72 zirgiem laikam vai tam līdzīgi, tāds tur debesu zilā krāsā. Jau bildēs varēja redzēt, ka viņš ir tāds pagaužs, bet ieraugot to konkrēto sludinājumu, uzreiz galvā iezīmējās, kā tas varētu izskatīties ar visu turbo body kitu virsū, un ka tas būtu kaut kāds braucamais, kuru es rītīgi gribētu sev. Protams, ka tur oriģināli turbo atļauties nevar, tas nav tur sasniedzams mērķis. Šis likās tuvākais, ko vispār varētu tajā visā kategorijā dabūt. Tad tur tajā pašā dienā tika braukts pie džeka, tika atstāta naudiņa, mašīna tika vakarā no viņa savākt, un tad tur baigi pat neiedziļinoties. Patiesībā ir, tur kaut kādas problēmas nav, principā viņi tika vienkārši nopirkti. Mašīnu nopirku, ja nekļūdos, par 2200 eiro. Tad sākās īstā balīte, tad sākās krāsošanas darbi uz pusgadu, un metināšana, virsbūves sagatavošana, krāsošana. Tas viss aizgāja aptuveni uz pusgadu, jau uzreiz ar visu bodykitu virsū un visu pārējo. Protams, pirmā lieta, kā jau katram džekam tajā laikā, riepas diski tur uzreiz caps virsū. Vēl mašīnai nav ne motora, ne salona, bet riepas diski un bodykits un viss ir virsū. Un tad jau viņi ieņem skatu. Un tad sakrita apstākļi Latvijā ir šausmīgi. Protams, ka reti ir šie modeļi, un attiecīgi arī daļas viņiem ir kaut kas tāds, kas, lai gan BMW mums ir daudz, bet tās ēras BMW īsti Latviju nesasniedz tādā apjomā. Tas nebija kā ar E30 vai E36. Tad tajā laikā mēs bijām Padomju Savienībā, un tad, kad mēs bijām atguvuši neatkarību, tajā brīdī jau citi modeļi bija aktuālāki. Un jau otrreizējā tirgu jau citi bija aktuālāki. Mēs bijām pāri tam modelim. Tad attiecīgi bija tāda sakritība, ka Latvijā viens no cilvēkiem brauc autosportā ar E21 ar šādu motoru iekšā. Viņš savus autosporta gaitas ar konkrēto modeli bija beidzis, un viņam bija motors palicis divlitrīgs, pareizās ēras motors no pareizā modeļa. Uzreiz ar kompi, ar šprici, ar visu iekšā. Tas tika uzreiz, kā saka, izķerts no viņa rokām. Tad jau bija skaidrs, kādā aptuveni virzienā tas ies, ka viņš būs ne tikai varbūt vizuāla replika, bet arī performance ziņā viņš būs atbilstoši tā laika turbo modelim. Ja tas bija ar 160 zirgiem, tad idejiski taisīt šo atmosfēru arī atbilstoši. Varbūt, ka viņi tur beigās nav 160, bet tur tāpat ir izplūdīti, uztaisīti no rokas, ieplūdīti sadalēni. Tad sākotnēji sākās viss ar 4-robu kārbu, tad pārgājām, atrada 5-robu kārbu, bloķīts, bilšteina amīši, bišķīt zemāks atspērs. Viss tas principā sakomplektējās tādā. Tas, protams, nebija uzreiz, tas viss bija pakāpeniski, bet principā šis E10 bija iemesls, kāpēc vispār šī darbnīca radās. Tas viss tika sākts priekš sevis, kā projekts savam priekam un kaut kas, ko es gribu sev. Un to redzot, protams, kā jau tagad digitālie mediji, vispārējais kaut kāds lieko detaļu tirdzniecību internetā izgāja uz džeku. Norvēģis džeks, kurš Lietuvā taisīja mašīnas restaurēja, tur konkrētais Lietuvas restaurators bija viņu uzmetis. Viņš piedāvāja, vai mēs negribam pārņemt projektu. Daudz nedomājot, bet vienlaicīgi arī neko daudz nezinot. Džekam teicām, jā, ok.
Mēs uzņemsimies, tā tas viss sākās. Pie mums atnāca 7 E10. Tāds klients, kas ir tāds ēnkura klients, kurš saka, ok, tagad lēnā garā čubenam tos augšā. Tā radās mūsu darbnīca. Tagad jau mēs apkalpojam gan to klientu, gan vēl citus klientus, gan latviešus, gan zviedrus, gan sevi. Beigās mēs vienmēr arī cenšamies pa starpai uzbūvēt kādu 1-2 projektiņus lēnā garā, kas būtu sev. Tādus, kādus mēs paši gribam redzēt. Tad te ir dažādi modifikācija. Tie 10 ir vienkārši 2-litrīgie, tad ir 2-litrīgie ar mehānisko šprici, kas ir tāda tur jau reāla inovācija tur 70. gados. Un pa vidu ir arī viens man īpaši tūs ir sporta mašīna atbraukusi no Zviedrijas, vēl ar karkasu iekšā un ar motoru M3 motoru no E30. Tas nozīmē tādu mazu buņģu tur uz 700 kg ar 200 zirgiem jau no rūpnīcas, bet tam konkrētajam motoram mēs viņu vēl neesam jaukuši vaļā, bet izskatās, ka viņam vēl tur ir kaut kāda sadalenīta, tur kaut kas vēl bišķiņa, lai viņš būtu vēl nedaudz asāks. Es pieņemu, ka tā mašīna būs superīga, kad viņa būs gatava. Es domāju, ka ar viņu būs reāls prieks braukt. Objektīvi mēs saprotam, ka katrs tās mašīnas restaurācija mums aizņems ap gadu. Kopā šeit ir 6, tev aiz muguras ir vēl viena. Tā ir arī pirmā, kas ir rindiņā. Tad arī klients spējas apmaksāt visu šo restaurācijas projektu. Viņas nav, kā saka, nav bezizmēra. Tad visi tie projekti viņi tiek lēnām pa vienam metodiski taisīti. Tad šie 6 viņi faktiski gaida savu kārtu. Šis ir prieks un lepnums. Nedaudz aizkrauts un aizklāts, bet principā 77. gada 280Z būs palielināts motoru tilpums, pacelsim no 2.8 uz 3.1. Bloķīts, 5-robu kārba, nedaudz nosēdināts, atbilstošie diski, riepas. Principā to mašīnu mēs taisam tādu, kādu es viņu gribētu sev. Vai viņa paliks man vai viņa tiks tirgota, tas ir jautājums, uz kuru šobrīd vēl nevar atbildēt, bet princips ir tāds, ka taisīt mašīnu tieši tādu, ar kādu gribētu braukt es un cerēt, ka viņa patiks vēl kādam. Viņa bija pēc vandālismu. Kāds bija, laikam, kāda neapmierināta draudzene bija izārdījusi visu salonu, bija sagraizīts ar nazi, logi izsisti pa krāsu, tur kaut kāda krusta savilkta pāri, tur kaut kāds tur kārtīgs sātanismu akts bija nogājis pāri tai mašīnai. Bet buņģa bija ļoti laba, bija reāli metināšanas darbi bija tur uz 2-3 dienām un visu, kas ir principā 70 gadu mašīnai, tur 70 gadu Japāņu mašīnai, tas ir super. Šis ir tāds tuvākais projekts realitātei. Nesen atgriezies no krāsošanas, tagad būs jāsāk piekaras darbi, viss kopā likšanas svētki un viss pārējais. Principā autentiskā krāsa no 70. bez nekādas metālikas, bez lakas. Ļoti tāds tonis, kādu mūsdienās būtībā cilvēku mašīnām nepasūta. Ja mēs skatāmies uz ielas vienkārši dzeltenas mašīnas, kopš Volkswagen Beetle principā nebraukā, tādas vienkārši nav. No sarežģītākajām lietām, kas uz E10 ir, mašīna ir ārkārtīgi vienkārša. Krievi viņi pēc tam kopēja dažādās versijās. Žiguļiem un Moskvičiem ir ārkārtīgi daudz daļas, kas ir gan arī 1:1 ar šo E10. Tur, ja tu paskaties uz dažiem labiem Moskviču motoriem, viņiem vārstu vāks izskatās identiski ar E10. Viņas Krievu laikos, pēc padomu laikiem sanāca, ka tad, kad tu remontēji E10, tad ļoti bieži daudziem Latvijā esošajiem E10 bija iekšā virzuļi no Moskvičiem nekļūdos. Respektīvi, Made in SSSR tur pilns virsū, tāpēc, ka vienkārši viņi bija tur lētāk 20 reizes visdrīzāk. Krievi tur bija nošpikojuši veselu čupu ar detaļām. Protams, ka tā ir primitīva mašīna, un tajos gados sarežģītas mašīnas vēl īsti netaisīja. Tur Mersim bija kaut kas, un amerikāņi sāka jau kaut ko censties, bet te nav tur kaut kāda elektrosistēma, ko cīnīties, un motors ir, principā kā no kaut kādas tur mācību grāmatas par iekšzemes zinējiem. Sarežģītākais, kas viņā ir pie restaurācijas procesa, ir viennozīmīgi buņģa. Viņām nav nekāda tur ārkārtēja virsbūves aizsardzība bijusi. Ja viņi ir braukusi mūsu platumgrādos, viņi būs
sapūs tā diezgan nopietni. Tur būs vajadzīgas darba stundas, tur no tā nevar izmukt. Bet labā ziņa ir tā, ka viņiem ir kaut kāds ļoti specifisks tāds tirgus izveidojies ar remonta detaļām. Viņas vēl joprojām ir dabūjams visas jaunas, kas ir principā relatīvi reta lieta priekšmašīnām, kas sāka savu dzīvi 65. gadā. Tā, tu vari nopirkt visus remonta paneļus, tu vari dabūt grīdas, liekšus, spārnus, principā gandrīz visu. Tā pirmā reize, kad ar mašīnu izbraucu, es tev pilnīgi godīgi pateiktu, es viņu neatceros, jo bija tik daudz reizes ar kaut kādiem testiem, ka tu piešķili, viņš tagad rūc, tūlīt mēs dzīsim ārā. Nē, mums te kaut kas tikko beidzās, tagad mēs viņu dzenam atpakaļ iekšā, sākam pa jaunu. Laikam tā pirmā apskata, kad beidzot bija viss izdarīts un kad mēs izbraucām uz apskatu un tur salidoja apkārt tā kā mušas, tur apskatas džeki no visām stacijām un tu brauc pa ielu, tev māja rokām, un tad tu saproti, tas izrādās, ka tas ir interesanti bijis ne tikai man, ka tas ir īstenībā interesanti arī visiem pārējiem. Tā mašīna, es nebiju pieredzis pie tās uzmanības, ko viņi sev pievērš, un man vienu brīdi likās, ka man varbūt kaut kas ir uzzīmēts uz sejas, vai kaut kas nav kārtībā, ka es braucu un man skatās virsū visi, kam es braucu garām. Tas nebija gluži tas mans mērķis, kad es to mašīnu taisīju. Es viņu taisīju sev, es viņu taisīju tādu, kādu es viņu gribu redzēt. Es viņu netaisīju tāpēc, lai visi redzētu, kāds man ir. Tā nebija pamatdoma. Tagad es esmu pieredzis pie tā, ka es viņu to praktiski nejūtu. Tu brauc ar viņu, tu vairs nejūti, ka tev lūra, un tad tev kāds uzmet īkšķīt, tu viņam uzmet pretī un brauc tālāk. Bet sākotnēji tas laikam bija tas lielākais šoka moments, ka tas sabiedrības acis ir momentā uz tevi. Tas bija interesanti. Ja tu pats apsvertu sākt darboties ar restaurāciju vai ar mašīnas atjaunošanu, varbūt, ka pirmais, ko es ieteiktu, varbūt nevajag sev uzstādīt pārāk augstu to pirmo mērķi. Diezgan daudz ir devis tas, ka es to projektu varēju pa vairākām stadijām. Kad mēs sagatavojām tādu pirmo pilotu projektu, ar kuru jau varēja braukt, un tad viņš tika laika gaitā uzlabots. Tas ir ļoti labi, jo tu vari saprast visas tās detaļas. Jo viena lieta, ko tev saka internets, kas būs ritīgi krūti un kas šī amīša un tas setups, tas tev būs tas, ko tev vajadzēs visvairāk pa visu, bet tu izbrauc un saproti, nevajadzēja man šito. Tāpēc man īstenībā patika tas, ka mēs gājām šo pirmo mašīnu, ka mēs gājām viņu tādās vairākās kārtās, ka mēs darījām kaut kādas vienas lietas, tad pēc tam, izmaksas ziņā tas nebija pats varbūt labākais ceļš, bet tas, ko tu ieguvi kā rezultātu, tas bija baigi pozitīvi.